Sveiki, Daiga! Sveicināti semināru klausītāji! Paldies tiešām CFLA par uzaicinājumu seminārā. Un es tiešām ļoti priecājos, ka mēs varēsim par publicitātes prasībām jau izrunāt gana laicīgi. Smieklīgi bija, kad vakar runājot ar vīru, viņš teica, vēl taču darbības programma nav apstiprināta. Kurš tad tagad domās par publicitātes prasībām? Bet nē, par publicitātes prasībām ir tiešām jādomā laicīgi, vismaz jāsaprot jau šobrīd, šobrīd ietvers, kas ir tīri juridiskais arī, un kā mēs varēsim atbalstīt jūs arī plānojot savas publicitātes aktivitātes. Un tālāk jau es ceru, ka droši vien būs vēl kādi semināri, kuros mēs jau noteikti varēsim runāt arī vēl smalkāk par publicitātes jautājumiem. Tātad, runājot par publicitāti, sākumā jau jāsaprot, kāpēc mēs vispār komunicējam un kāpēc šī publicitāte nepieciešama. Jāsaka, ka pēdējos gados aizvien vairāk no Eiropas komisijas puses arī tieši komunikācija par projektiem, par sasniegtajiem rezultātiem iegūst aizvien lielāku un lielāku nozīmību. Aizvien vairāk un vairāk, kā Eiropas komisija, tā arī dalībvalstis komunicē par ES fondu sasniegumiem. Un kāds tad ir šis mērķis komunikācijai? Protams, sabiedrības izpratnes veicināšana, protams, arī informētība par finansējumu iespējām, mērķiem un rezultātiem. Vēl viena, un varbūt tiešām šajā periodā aktīva, tāda svarīga lieta, kam jāpievērš uzmanību, ir tas, ka redz lokā nāk mums kā ES fondos, tā arī atvesļošanas fonda komunikācijā strateģiski svarīgie projekti. Tā ir tāda jauns aspekts no Eiropas komisijas puses, ka katrā dalībvalstī šajos finanšu instrumentos tiek izvirzīti arī nu, tādi galvenie, jeb šo strateģiskie, jeb kā mums sauc flagship projekti, par kuriem dalībvalsts kopīgiem spēkiem arī komunicē vēl vairāk, vēl pastiprinātāk. Protams, tas neatceļ arī komunikāciju un publicitāti par citiem projektiem. Pašā sākumā varbūt vairāk par regulas prasībām noteikti esat jau iepazinušies ar redzamības prasībām, kas ir noteikts regulā. Jāsaka, ka ir atšķirības no iepriekšējā plānošanas perioda. Es teiktu, ka prasības arī ir kļuvušas vienkāršotākas, vienkāršākas, bet tāpat laikā nu, tādas mērķētākas. Tātad, ja mēs skatāmies kopējo noteikumu regulas 48. pantu, kur mums sāks prasības redzamībai, tad katrā dalībvalstī ir jānodrošina redzamību par atbalstu visās aktivitātēs, kas saistīts ar fondu atbalstītajām darbībām. Nu, tātad, kā es jau minēju, īpaši uzmanību, piemēram, pievēršot strateģiskās nozīmes darbībām. Nākamā lieta, kas ir tieši 46. pantā uzsvērta, ir, ka dalībvalsts izveido vienotu tīmekļa portālu. Tas arī ir projekts, nu, kurš šobrīd ir tādā noslēguma stadijā, kuru mēs kā Finanšu ministrija veidojam sadarbībā ar nozaru ministrijām un arī CFLA. Tātad nākotnē būs šis vienotais tīmekļa portāls, viņš būs tā pati adrese, viņam būs esfondu.lv. Bet kādēļ portāls? Tādēļ, kad tajā darbosimies mēs visas iestādes kopīgi, kā Finanšu ministrija, tā nozaru ministrijas un arī CFLA, un šajā mājaslapā, šajā portālā būs atrodama visa informācija par gan par noteikumiem, ministra kabineta noteikumiem, kontaktinformācija, preses relīzes, visas, kuras raksta visas iestādes, nu, tāda publicitātes materiāli, kā arī projektu atlašu uzsaukumi. Tātad šādā vienotā lietotājiem draudzīgā tīmekļa portālā.
Ar šo gan Eiropas komisija, gan arī mēs kā dalībvalsts vēlamies novērst to problēmu, kas bija arī līdz šim, kad informācija par ES fondiem ir daudz un dažādās mājaslapās, bieži vien viņas pārklājas, šī informācija pārklājas, kaut kas ir CFLA lapā, kaut kas ir šajā ES fondi lapā, kaut kāda informācija nozara ministrija lapās, un tad attiecīgi tā saimniecība nebija tik pāredzama un sakārtota. Nu, lūk, nākamā lieta ir 47. Pants kopējo noteikumu regulātāte savienības emblēma. Protams, neiešu niansēs, bet varbūt runājot par to, kas mainās jaunajā plānošanas periodā. Tātad te jūs redzat arī piemēriņus, kāds tad nākotnē būs šī savienības emblēma, kur mēs lietosim visā publicitātē par ES fondiem. Tātad tas ir karodziņš, un ar atsauci finansē Eiropas Savienība vai līdzfinansē Eiropas Savienība. Un tātad tā jaunā lieta, ko ir Eiropas komisija noteikusi, kad ES atbalsta izcelšanai nedrīkst izmantot nekādu citu vizuālo identitāti vai logotipu. Tas vairāk attiecās, jūs atceraties, pagājušajā plānošanas periodā, bet vēl iepriekš bija speciāla logo kohēzijas fondam, izveidot īpašu logo Eiropas sociālajiem fondam un tā tālāk par tādiem krāsainiem kvadrātiņiem. Tātad nekādas tādi atsevišķi logo vairs netiek veidot, ir tikai šis karogs ar šādām divām atsaucēm. Un, ja mēs salīdzinām ar iepriekšējo plānošanas periodu, tad vairāk arī netiek atzīmēts kāds konkrēts fonds. Šajā plānošanas periodā zinām, ka mums bija karodziņš un blakus arī tad attiecīgi bija jānorāda, vai atbalstam no Eiropas reģionāla attīstības fonda, kohēzijas fonda, sociālā fonda, vairs tā tad konkrēti fondi netiks atzīmēti, netiks, nu tā tad vismaz logo ietverā, netiks nosaukt. Protams, ka jūs turpināt atsaukties uz konkrēta fonda finansējumu preses relīzēs vai arī rakstos vai intervijās, tas nebūtu nav aizliegts. Vienkārši šajā vizuālajā identitātē, kas ir tīri logo, nav vairs tā konkrēta fonda atzīmēšana. Nosaukšana. Tālāk, ja mēs skatām, ir 50. Pants, kas attiecās tieši uz jums kā saņēmēja pienākumi, tieši kā projekta realizētājiem. Noteikti neiešu niansēs, bet punkti ir lasām regulāri, pētāmi, tātad informāciju mājaslapā sociālajos medijos, bet te es varbūt tās tāds iepriekšējais pieredze arī tā ir bijis šajā plānošanas periodā un iepriekš aicinājums to informāciju tiešām mēģināt veidot ne tādu tekšu pēc, kad lūk regulā mums ir jāparāda, ir jāieliek logo un ir jāuzraksta kaut kas par to, kādu mēs projektu realizējam. Vairāk padomāt tiešām par to, ko tad reāli jūsu projekts, kuru jūs realizējat, dos sabiedrībai. Kāds ir tiešām cilvēka iegūms no jūsu projekta, lai tā informācija, ko jūs sniedzat, piemēram, mājaslapā ir tiešām vienkāršā valodā, viegli saprotama, nav varbūt tās kaut kādu ļoti specifisku terminu, tiešām padomāt arī par šo valodu, izpildot it kā obligātu prasību. Šo veidu, kā jūs aprakstat savus projektus. Protams, parastā prasība visos dokumentos un komunikācijas materiālos jāiet ar vizuālā identitāte. Un kas attiecās uz plāksnēm un informācijas stendiem, tad šeit šīs prasības ir vienkāršotākas. Te mēs redzam par kopējām izmaksām, tātad ERF un kohēzijas fondā. Ja tās pārsniedz 500 tūkstoši eiro, tad ir jāizvieto šīs plāksnes vai informācijas stends, tātad to var izvēlēties. Un pārējos uzskaitītajos fondos tad arī attiecīgi, ja
finansējums kopējās izmaksas pārsniedz 100 000 eiro, tad jāizvieto šīs plāksnes, tad attiecīgi mazāka mēroga projektiem tiek izvietot šie plakāti. Tālāk es gan iekupēju visu 50. Pantu, bet šeit vairāk tiek runāts arī par kādiem izņēmumiem, un tas, manuprāt, nav īpaši kaut kā jāizceļ. Tad droši skatiet, ja ir kādi jautājumi, protams, par regulas interpretējumu, tad noteikti varat vērsties pie mums, pie manis, rakstot e-pastiski vai arī zvanot. Visu varam izrunāt un pārunāt. Bet kas ir mainījies, tīri, varbūt tās, ja mēs runājam par tādiem informācijas stendiem vai plāksnēm, tad šajā plānošanas, jaunajā plānošanas periodā būs iespēja veidot vienu stendu vairākiem projektiem, ja kādreiz bija prasība, kad par katru darbību ir jāuzstāda atsevišķi stends vai plāksne, tad šobrīd tādas vairs nav. Un tiešām tur aicinājums arī skatīties arī par plāksnēm un stendiem, lai nav varbūt nu, tīri tāda ķekša izpildīšana, bet padomāt, kā šīs plāksnes un stendi arī ilgtermiņā izskatīsies pie jūsu projektiem, pie jūsu ēkām, lai viņi tiešām būtu vizuāli pievilcīgi un jums pašiem varbūt tās arī nebūtu nērti, kad nu, tas ir vienkārši tāds atskaitīšanās stends. Tur arī tālāk es pastāstīšu par to, kādas ir tās jaunie ieteikumi, kā šiem stendiem ir jāizskatās, bet vairāk tiešām padomāt, vizualizēt viņus, ievietot attēlu šajos stendos, tas nekas nav aizliegts. Un mazāk varbūt tās šajos stendos likt atkal tādu ļoti, ļoti specifisku projektu aprakstu, kas nevienam neko neizsaka. Bieži vien cilvēki varbūt pat nesaprot galu galā, kas tad šī projekta rezultātā būs. Bet padomāt, kā vienkāršāk aprakstīt projektu, kuru jūs ieviešat, vai nu pamainīt arī nedaudz saīsināt nosaukumus un tā tālāk, tas nekas nav aizliegts. Galvenais šiem informācijas stendiem jāatcerās, kad ir tas mērķis informēt sabiedrību, kāds tad labums viņam būs no šī projekta, kur jūs ieviešat. Nevis tikai tāda birokrātiska lieta, ka tiešām ir jābūt tādam konkrētam nosaukumam vai tādam konkrētam ļoti garam, nesaprotamam, bieži vien neizlasāmam nosaukumam. Protams, ir ļoti labi piemēri, kur mēs redzam, kad projekta ieviesēja domā un piedomā, kā šie stendi un plakāti izskatās, bet ir arī varbūt gadījumi, kur ir iespēja izaugsmēt. Nu, tālāk es gribētu pievērsties E-fondu 21. 27. gada plānošanas perioda E-fondu un atvesaļošanas fonda komunikācijas un dizaina vadlīnijām. Patiesībā šis būs dokuments, kas jums būs galvenais un īstenībā pat vienīgais, kas jums būs jāzina, lai jūs saprastu, kā komunicēt, kas ir jādara un kas tiek arī no jums sagaidīt. Šajā jaunajā plānošanas periodā mēs pamatojoties arī uz EK šīm vadlīnijām, veidojam šīs jaunās vadlīnijas ļoti lietotājiem draudzīgas, vienkāršotas, viegli uztveramas un ar daudziem piemēriem. Un ceram, ka viņas tiešām palīdzēs jums šo komunikāciju veidot labāk. Šeit tātad ir ieliktas pagaidām vadlīnijas, kas ir šobrīd
izstrādātas, bet mēs vēl gaidām šādu tādu atbildi no Eiropas komisijas par logo lietojamību, jo mēs, tā mūsu ideja bija jāmēģina plānošanas periodā lietot tikai vertikālo logo, nu, kas tā ir karodziņš un apakšā teksts, bet Eiropas komisijai vēl dažiem fondiem viņš nav izstrādāt, piemēram, atvesīgošanas fondam. Un līdz ar to, tad vien tuvāko nedēļu laikā mēs plānojam šīs vadlīnijas pabeigt. Bet tīri, lai jums būtu tāds ieskats, kādas viņas izskatīsies, tad te ir redzams, kad būs saturā, mēs redzam, ka mēs apskatīsim gan kādas prasības, regulas prasības, emblēmu, kā jālieto stendos un plakātos, kādas jāveido tīmekļu vietas, sociālie tīkli, tāpat arī komunikācija ar mēdījiem vēl tiks papildināta un pasākumi un informatīvie priekšmeti, tipogrāfija, ikonogrāfija, tātad vadlīnijas principā iekļaus visu, kas jums ir jāzina par publicitātes nodrošināšanu savos projektos. Tālāk tīri tā izskrieno cauri, būs arī vairāk rīki, kas ir tiešsaistes ģenerators, kurā varēs ģenerēt šos plakātus. Jūs zinat, arī šajā plānošanas periodā Latvijai bija tāds izveidots, un arī Slovākijai un Eiropas komisija, tātad balstoties šo mūsu piemēru, izveidoja šādu ģeneratoru arī kopīgi visām dalībvalstīm. Tas ir Eiropas komisijas veidots ģenerators, kurā var veidot gan plakātus, gan infostendus, un tātad nemēģināt izdomāt kaut ko pašam no nulles. Nu, lūk, juridiskās prasības arī tas, ko es jau jums izstāstīju iepriekš, ir iekļauts šajās vadlīnijās emblēmas lietojums, kā jūs redzat, ir gan vertikālais, gan horizontālais formāts, labie piemēri, netik labie piemēri, kā vajag darīt, kā nevajag darīt, tas arī bija iepriekšējā plānošanas periodā. Patiešām ātri izskrienu cauri, tad mēs varbūt tās apstāsimies nedaudz, jūs varat redzēt, kādus aptuveni plakātus Eiropas komisija sagaida no dalību valstīm jaunajā plānošanas periodā. Tātad ir projekta nosaukumi, saprakst, kā jau teicu, tiešām vienkāršotu galvenajām summām un apakšā ar logo, kuras ir iespēja papildināt pašiem. Tad pārunāts, aprakstīts par to, kādas lietas ir iekļautas, ko nevajag darīt šajos plakātos, un tad arī vairāk piemēri par plakātiem. Plakātu veidmēm tātad. Arī uzlīmes ir viena lieta, ko Eiropas komisija, kas nav obligāta lieta, bet ko Eiropas komisija aicina dažādos projektos izmantot, jo tas atkal ir vizuāls līdzeklis, ko var izmantot, piemēram, kā redzam šeit, piemēram, uz dažādos. Nu, arī ir apskatīts Interreg un Next Generation EU, jaukšu atvesaļošanas fondu prasības, kas patiesībā īpaši neatšķirsies no ES fondu prasībām, jo mēs tīri dalībvalsts līmenī, lai nebūtu kādi pārpratumi, principā piemērosim tādas pat prasības kā ES fondiem, vienīgais, nu, tāds šis logo atšķirsies atvesaļošanas fondam, viņš ir savādāks. Tātad viņam ir finansē Eiropas Savienību un apakšā atsaucīta Next Generation EU. Un tālāk jau vairāk par sociālajiem tīkliem, par to, kādus vizuālos elementus veidot sociālajiem tīkliem, pasākumiem, reprezentatīviem priekšmetiem ir tādi tiek veidot un arī tipogrāfiju tipogrāfiskās veidus. Nu, tas tātad ir tādā ieskatā par vadlīnijām, bet lai arī vadlīnijas ir tas pamata dokuments, kā darboties,
Manuprāt, vissvarīgākais un tas aicinājums arī jums, kā projekta īstenotājiem, ir pirmām kārtām pievērst uzmanību komunikācijas plānošanai. Un tas ir tiešām pamats, un tas, kas jau ir jādara projekta, tad, kad mums ir izstrādāts projekts, ir uzrakstīts pieteikums CFLA, tad šī komunikācijas plāna izstrāde būtu jānotiek soli, solī ar projekta nu, tādu aprakstu izveidu. Un mums aicinājums arī jau laikus domāt, vai jūsu iestādē jums ir pietiekami laba sadarbība ar komunikācijas speciālistiem. Jo skaidrs, ka projektu īstenotājiem ir ārkārtīgi daudz jau savu darbu un specifisku darbu, un komunikācija tomēr padara arī nedaudz citu zināšanas, un lai arī zinām, ka bieži vien projektu īstenotāji uzņemā šo komunikācijas funkciju uz saviem pleciem, bet tiešām jau padomāt jau pašā projektu pieteikumā vai iespējams, ja tās ir kaut kādas organizācijas vai pašvaldības vai tie ir uzņēmumi, kuros ir šie komunikācijas speciālisti, padomāt par kaut kādu nelielu arī finansējumu daļu šiem cilvēkiem par darbu un arī padomāt par to, kāda būtu izplānota plānveida komunikācija par projektu. Nevis tikai, varbūt, atkal ķeksīšu pēc, uzrakstīsim relīzi, tad un tad, un beigās saprotam, kad nav īsti par ko rakstīt. Ir arī bijuši tādas situācijas projektos, kad šajos komunikācijas plānos ir saliktas kaut kādas aktivitātes, bet bieži vien nav iespēja viņas tā ļoti mērķtiecīgi un jēdzīgi veikt. Tādēļ mēs arī, lai atvieglotu jums šo darbu, jaunajā plānošanas periodā šīm komunikācijām kā pirmo pielikumu esam izveidojuši arī komunikācijas plānu paraugu, kurā jūs varat attiecīgi pārdomāt jau savu komunikāciju, strateģiski izplānot noteikt mērķus, mērķa auditorijas, saprast, kas tad ir jūsu mērķa auditorija jūsu konkrētajā projektā, no tā kāda jūsu specifiska, profesionāla mērķa auditorija, vai ja tie ir jūsu nākotnes klienti, vai arī tās ir arī iekšējās mērķa auditorijas. Savukārt, es fondiem kopumā vienmēr arī jāņem vērā, kad mērķa auditorijas sabiedrība kopumā. Kā arī, tas nozīmē, kā jūs savu ziņu par projektu nodosiet man, vai jebkuram Latvijas iedzīvotājiem, kurš būtu nezinu kaut kādas nianses par jūsu projektu. Tad attiecīgi šis plāns jums būs kā tāds palīgs sastruktūrēt komunikācijas aktivitātes, pānozēt savus, veicot arī SWOT analīzi, nosakot mērķus, mērķa auditorijas, vēstījumus, taktikas, mēdījus, kurus jau jūs plānojat uzrunāt, un tad jau beigās arī ir atsevišķi tabula, kurā jūs jau varat ierakstīt konkrētas aktivitātes un izplānot horizontālā veidā, tad grūtāk redzama arī finansējumu, cik konkrētā aktivitāte izmaksās. Šāds plāns mums arī ir EZN Norvēģu grantu īstenošanā, un tas tiešām liek projektu īstenotājiem padomāt, sastruktūrēt un daudz mērķtiecīgāk plānot savu komunikāciju. Nu, lūk, tas par plānu, un tālāk dodoties jau pie specifiskākām lietām. Kā jau minēju par strateģiski svarīgo darbību projektu komunikāciju, arī šie strateģiskie projekti un darbības tiks ievietotas šajās komunikācijas vadlīnijās, lai nav jāmeklē citur, jo šobrīd strateģiskie projekti atvesaļošanas fonda plānā ir pie komunikācijas sadaļas nosaukt savukārt ES fondu darbības programmā, tā ir pēdējā nodaļa, kurā ir uzskaitīti šie strateģiski svarīgās darbības jeb projekti. Un kas tad ir tā atšķirība jaunajā plānošanas periodā?
Ir tādi, ka vadlīnijās šis būs arī atrunāts, kad šiem projektiem ir obligāti jāparedz 3 PR pasākumi. Tātad projekta sākuma posmā, projekta vidusposmā un projekta noslēgumā. Vismaz. Protams, kad ja ir vēlme un iespēja arī komunicēt plašāk un vairāk, tas nebūtu aizliegts, bet tās ir tās lietas, kas ir jāievēro, lai mēs kā dalībvalsts arī varētu nodrošināt šo prasību, ka par strateģiskiem projektiem tiek komunicēts vairāk. Un tiešreiz jāsaka arī, ka no Eiropas komisijas puses īpaši atvesļošanas fondā tā komunikācija un arī šie trīs lielie PR pasākumi ir vairāk tiešām projektu līmeņa aktivitātes, kurās, protams, ir aicinājums, jūs arī esat lasījuši atvesļošanas fonda šīs komunikācijas prasības, cieša sadarbība ar Eiropas komisiju, ar Eiropas komisijas pārstāvniecību Latvijā un arī ar savu nozares ministriju, arī nozares ministriju komunikātoru. Par šo ir, mēs jau esam vairāk kārtīgi par šo runājuši, un kad tiešām šo kontaktu nodibināšanu ar projektu īstenotājiem ir ārkārtīgi svarīgi, lai šī komunikācija būtu vienota un kopīgi darbojoties, šis rezultāts būtu nu, tātad, daudz redzamāks un šīs prasības tiktu izpildītas. Nu, lūk. Arī uzraudzības komitejās, protams, strateģiski svarīgajām darbībām projektiem tiek pievērsta tāda pastiprināta uzmanība. Un tātad, protams, preslovīs un citi pasākumi sadarbībā ar Eiropas komisijas pārstāvniecību Latvijā vai ar Eiropas komisiju vai nozaru ministrijām un informējot arī noteikti CFLA un arī mūsu kā vadošo iestādi, nu, tāds kopīgs komunikācijas darbs ir tas, uz ko mēs raugāmies nākotnē. Nu, un tad, ja mēs runājam jau tā nedaudz ieskicējot jau par tādiem konkrētiem komunikācijas aktivitāšu piemēriem, es tiešām tagad neiešu ļoti lielās detaļās, jo to visu mēs atrunāsim šajās vadlīnijās, aprakstot gan preses relīzes, kā jāraksta, kas ir labā prakse, gan arī rakstos un gan kā jāveido foto un video, kas ir tie labie piemēri. Bet te var ieskatīties varbūt tās, ko jūs varat padomājot, plānojot savu komunikāciju, padomāt par kādām starptautiski atzīmējumām, dienām, nedēļām, ko saistāms jūsu projekts, atcerēties par informatīviem stendiem, rolapiem, plakātiem, un tātad par šo sadaļu, ko jūs iekļaut komunikācijas plānā paredzētam finansējumu, protams, lielāki projekti par komunikācijas kampaņām, gan lieli, gan mazi projekti par foto un video, jo bieži vien, kad arī Eiropas komisija mums prasa tādus labos Latvijas veiksmes stāstus un piemērus, nu, šajā periodā gan jāsaka paldies, ļoti, ļoti daudz ir labi foto un video materiāli, bet noteikti tiem projektiem, kuri varbūt par to nav padomājuši, tiešām padomāt par kvalitatīvām labām bildēm par jūsu projektiem, lai tālāk varētu arī veidot komunikāciju par jūsu projektiem, savukārt video priekš sociālajiem medijiem un tā tālāk. Un kas ir tiešām varbūt tās vēl kāda lieta, ko mēs gribētu akcentēt, kad visā jūsu komunikācijā aicinam tomēr domāt par šo cilvēku centrā. Un tos labos prakses piemērus un jūsu projektu stāstus mēģināt stāstīt no cilvēka prizmas. Vai nu tas ir darbinieks, kurš iegūs no šī projekta rezultātiem, vai tas ir pašvaldības iedzīvotājs, kurš dalās ar to, kā projekta rezultātā ir uzlabojusies viņa dzīve. Netik daudz koncentrēties uz plikām, kailām plikām ēkām vai vienkārši ceļiem un, nezinu, arī varbūt tās bieži vien tikai un vienīgi kaut kādām oficiālām amatpersonām, bet tiešām paskatīties vairāk no cilvēka viedokļa, no tā, kas tad mainās
cilvēku dzīvē pēc šī projekta īstenošanas, un tā arī plānot savu komunikāciju no šādas prizmas. Un vēl pavisam tādi jau vēlējot tādā dziļākā, bet arī ļoti plašā, plašā tādā izklāstā par preses relīzēm vienmēr izsūta medijiem, jo mums tā pieredze ir tāda, ka bieži vien, kas gan bija nozara ministrijās un vairāk grantu projektos, kad ir tā doma, kad ja es ielikšu mājaslapā, tad ķeksīts ir izdarīts, komunikācija ir nodrošināta un gan jau kāds tā informācija atradīs. Nē, komunicējumi ar medijiem, veidojam ziņu stāstus, kas ir interesants medijiem, kas nav, kas nav vienkārši faktu uzskaitījums, bet vairāk domājam tiešām par to, ka vai medijiem tas būs interesants, vai man būs interesanti pašam šādu ziņu lasīt. Tāda ziņa veidot vienkāršā valodā, galvenais iegūms sabiedrībai. Te es arī izmantošu iespēju pateikt, ka relīzēs ir tas aicinājums atsaukties mums uz pēdējā atkāpē par ES fondu finansējumu daļu. Nav jāizlieto logo, kā tas bija pirms plānošanas periodas iepriekš, kad bija obligāti prasība izvietot relīzēs logo. Tādas nav. Vai arī, piemēram, sama aktivitātes numurs vēl joprojām ir šī praksa, lai arī mēs mēģinām daudz par to runāt, un visi, ka CFLA kolēģi to runā, ka ne reklāmas materiālos, ne kaut kādos, vai tie ir reklāmas video, vai tās ir relīzes, nav jāizvieto aktivitātes numurs, tā ir specifiska informācija, projekta informācija, aktivitātes numurs, kas neatiecās uz publicitāti. Tikā vēlreiz un vēlreiz mēģinām atgādināt par šo, un ceram, ka diezgan mazāk tas būs. Un jā, laikam, divus gadus atpakaļ es uzgāju relīzi, neteikšu, kurš konkrēti projekts to bija rakstījis, bet bija relīzi par to, kad ir izvietots informatīvais stends, piemēram, pie mājas. Projekts ir realizēts, īsti pat nebija skaidrs, kāds ir projekts vai kāds ir projekta mērķis, bet liels raksts mājaslapā par to, kā ir izvietot šis informatīvais stends. Tomēr aicinājums padomāt par to, kad par tādu mērķtiecīgumu un varbūt nerakstīt kaut kādas ziņas tiešām tīri ķekšu pēc un domāt tiešām līdzi. Vai tāda informācija, to, ka tas informatīvais stends ir relatīva un pieciešams sabiedrība. Tātad arī sociālajie mediji, īsas vienkārši ziņas, vienots vizuālais stils, arī ievietotu karogu vai arī tātad mirkļu birkām, ja neļauj šī vizualizācija ievietot es karogu, es domāju, ka tas nav tik liels vizuālais elements, ko nevar izvietot. Arī šīs mirkļu birkas būs vadlīnijās noteikts, tā kā, kuras jūs varēsiet lietot sociālās tīklos. Nu, un tad foto un video fiksācijas, kā jau minēju, centrā cilvēks, kvalitatīvi attāli, un vairāk domājot par saņēmēju, un savukārt video arī domājot par to, lai, piemēram, sociālās tīklos es vēlēšos noskatīties tik garu video, vai šis video būs uzrunājuši. Nu, ļoti daudz, ārkārtīgi daudz piemēru, kā veidot labus video. Un iespējams, ka nākamajos kādos semināros vai kādās citās tikšanās reizēs mēs varēsim parunāt arī sīkāk par kādām konkrētām komunikācijas aktivitātēm. Paldies! Es ceru, ka nebija pārāk ilgi. Un gaidīšu tad jautājums, gaidi ir kādu. Lielas paldies, Ieva. Jā, jautājumu ir daudz, un vairāk tiešām arī tad prasās, vairākas lietas prasās tik precizētas. Proti, tu pieminēji strateģiski nozīmīgos projektus, un jautājums ir, kas tieši nosaka, kuri būs strateģiski nozīmīgie projekti ar šīm atšķirīgajām komunikācijas prasībām, pēc kādiem kritērijiem to nosaka? Nu, tātad strateģiski svarīgie projekti tika izlemti tiešām darbības programmas līmenī, un no Eiropas komisijas tas uzstādījums bija tāds, ka šiem ir jābūt projektiem,
kas saskana arī ar nu, galvenajiem darbības programmas mērķiem, ko dalībvalsts plāno sasniegt. Tātad mēs zinām, ka mums ir piecas galvenās prioritātes, un tie ir tiešām nu, nevienmēr viņi arī būs liela mēroga projekta, kaut gan lielākajā daļā viņi ir. Bet ir arī mazākas amplitūdes projekti, bet viņi ir ļoti nozīmīgi tīri šo galveno prioritāšu sasniegšanā. Un tas, un attiecīgi šie strateģiskie projekti jau bija noteikti darbības programmas izstrādes līmenī, konsultējoties ar nozaru ministrijām, nozaru ministrijas tad attiecīgi noteica savā tātad nozaras ministrijas ietvaros šo strateģiski svarīgo projektu iepšu darbību tādu izlasi. Un tas pats arī bija, tas pats arī bija atvesļošanas fonda ietvaros. Paldies. Un tagad tādi nosacīti ātrie jautājumi. Vai tiešām cilvēki ir pārliecināties, vai, tā kā šī praksa mainās, vai tiešām jālieto ir tikai Eiropas Savienības karoga logo un vairs nav neviena konkrēta fonda logo? Jā, tiešām nav konkrēta fondu logo vairāk. Jūs redzēsiet, arī tagad redzējāt vadlīnijās, kad Interregam ir saglabāts, ka viņam ir nu, tā, vēl atsevišķa šī vizuālā identitāte. Un kā jūs minēju, atvesļošanas fondam ir šis Next Generation EU atsauce. Bet vienīgā lieta, kas arī jūs redzējāt manā prezentācijā pašā pirmajā slaidā, mēs turpinam lietot nu, tātad, NAP logo, Nacionāla attīstības plānu logo, jo tas pastāst par mūsu nacionālajiem plāniem, ieguldījumu plāniem, un tas parāda mūsu nacionālā finansējuma šo daļu. Līdz ar to tāpatās kā iepriekšējā plānošanas periodā mums bija NAP logo, arī jaunajā plānošanas periodā mēs izmantosim šo jauno NAP logo, bet par fondiem, fondi vairs nebūs, netiks atsevišķi izcēti. Jā. Un tieši par logo ansāmbļiem arī dzene precizējuši jautājums. Vai šādi ansāmbļi būs, vai arī tieši otrādi? Tad nebūs vairs logo ansāmbļi, un ir tikai Eiropas Savienība un NAP? Jā, tieši tā būs Eiropas Savienība un NAP. Nu, ja viņi var nosaukt, droši vien var par tādu ansamblīti, jebšu pārīti, šis logo pāris būs jaunajā plānošanas periodā, jo pirmām kārtām mums vairāk nav atsaucis konkrētu logo, un otrām kārtām mums nav vairāk arī atsaucis, nu tātad saules. Ja atceraties ansamblī, mums bija vienmēr ieguldījums tavā nākotnē, arī šī vairāk nav prasība no Eiropas komisijas puses, tātad mums ir šie divi logo. Es pieļauju, ka tad noteikti atbildes uz daudziem jautājumiem sniegs tie dokumenti, kuri tad, kad kļūs pieejami, un arī dzen tas pats jau ģenerators vai maketu izstrādes rīks, kas arī dzen būs palīdzīgs instruments. Bet vēl viens jautājums, vai publicitātes prasības attieksies arī uz lauksaimniecības fondu? Jā, tieši tā arī uz lauksaimniecības fondu, jo kāmēr kopējā noteikuma regula, kā jūs zinat, ietver arī lauksaimniecības fondu un arī taisnīgās pārkārtošanas fondu, tātad visi fondi ir vienu vietu, un mēs arī plānojam šajās vadlīnijās nu, tātad apskatīt visus fondus kopumā, tā lai ieviesējiem nav projekta īstenotājiem, lai nav grūtības atkal meklēt informāciju vienā, vai otrā vietā, lai ir šīs vienas vadlīnijas, kur tātad ir atrunāta visi projekti, visas prasības. Tālāk, ja kopējais projekts finansējums ir virs 100 000 eiro, tad nepietiek ar A3 plakātiem, bet jāparedz finansējums poligrāfiskai plākšņu izstrādē. Jā, tas attiecās uz tiem fondiem, kas konkrēti regulā ir noteikti. Nu, tātad arī redzējāt manā prezentācijā, tātad šis ja kopējais finansējums ir lielāks par 100 000, tad šiem konkrētajiem fondiem attiecīgi ir jāparedz finansējums jāplāksnē. Un tad vēl pāris īsie jautājumi par pieminēto vienoto portālu. Vai vienotajā portālā būs informācija arī par fondiem, kas sniedz atbalstu lauksaimniecībai un zivsaimniecībai? Jā, mēs sadarbojamies ar Zemkopības ministriju, un lai arī tā informācija vēl joprojām arī
būs lauka atbalsta dienesta mājaslapā, ņemot vērā, ka tur ir arī tomēr daudz plašāk un arī specifiskāk vēl informācija, tad mēs noteikti visu nepārcelsim šo vienoto portālu, bet tas, kas ir līdz šim, zināms, kad par atkautēm projektu atlasēm informāciju Lats nodos mums šajā vienotajā portālā. Nu, lūk, un visbeidzot, tas jautājums, kas noteikti arī nu, lielai daļai rodas, bet uzdevējs šeit ir viens. Kad tieši šis portāls būs pieejams? Kādas ir prognozes? Jā, kā jau jūs zinat ar visām sistēmām, kuras tiek izstrādāts, lai arī viņš jau principā ir tādā noslēguma posmā, bet vēl joprojām arī piemēram, šajā jaunajā portālā no jauna tiek izveidots uzraudzības komitejas portfels, ja, kas ir diezgan sarežģīta sistēma, un līdz ar to, lai viņi tiešām labi strādātu, ir vajadzīgas tādas vairākas darbības, un tas šobrīd arī notiek. Bet tā doma un tā cerība mums ir, kad jūnijas, jūlijas, nu, šī vasara noteikti ir tas brīdis, kad mēs portālu laidīsim tautās. Liels paldies, Ieva, vēlam veiksmi un ļoti gaidām. Domāju, ka arī visi finansējumi saņēmē ļoti gaida arī visus dokumentus, kas ir saistīti ar plūdes tādas lietām, proti, lai ar tam tiešām laicīgi jau var iepazīties un plānot visas darbības un iespējams mainīt praksi, mainīt fokusu, kādā veidā mēs komunicējam par Eiropas Savienības fondu ieguldījumu. Paldies, Ieva. Paldies, Dēļa, paldies. Paldies.